Jums nav ārēji investori, jūs paši attālināti, bootstrapoti, bez maksas reklāmām uzbūvējāt profitable biznesu. Mēs vispār neko nezinājām sākumā. Vispār. Jāsāk ar mazu solīti, ar maksimāli vienkāršos. Uztaisīt produktu vienā dienā. Tad tā arī vajag pēc savām iespējām. Ko tu esi iemācījies par auditorijas būvēšanu? Iekļaut dizaineru kā vienu no co-founderiem kompānijā ir ļoti laba doma, jo nauda ir nopirkusi man to laiku brīvo. Vienam ir grūti izcīnīt kaut ko. Mock-up lab esam uztaisījis Supplyā, kur ir ar AI ģenerēti attēli un produkti. Kā jau zinu, kā vajag biznesa plānus taisīt, un nebija nekā tam līdz, un es domāju, tas arī bija tas veiksmes iesākums tam visam. Pagājušajā, kad mēs tikāmies ziemā, tu izteici tādu vienu frāzi, ka man tagad vispār daudz laiks, es varu visādiem projektiem ieslēgties. Jau tad es tā teicu, jā. Un, man liekas, tā tik rēta parādība tajās mūsdienu skrienošajā laikā, kad ir laiks, un tu vari pastāstīt, kā tu nonāci situācijā, pus tev ir laiks audi, brīvais laiks. Principā vienīgais, kas no tā visa ir palīdzējis, ko es esmu darījis, tas ir tas rezultāts, un tā ir tā nauda. Nauda ir nopirkusi man to laiku brīvo, un tas man arī ir palīdzējis tagad nodarboties ar, principā, ko es gribu. Okay, pastāst, tur esmu lēnāk un tā. Zin kā, tas Supplys, kad mēs ar Mārciņu sākām pirms tiem 5 gadiem. Supply Family, jā, veikals tātad, jā, mūsu veikals. Tad mēs jau ar tādu domu bijām netaisīt lielo veikalu. Mēs paši visu produktus veidojam un kraftiņš un tā tālāk. Un tad jau mēs vēl tur freelancējām, atteicāmies no freelanciem pamazām, lai mēs varētu tos produktus taisīt. Un beigās kaut kā, tie gadi jau iet, un tu emocionāli nogursti arī no pašas platformas un no tā darba, kas tur ir jādara. Un mēs tā kā sapratām, ka vienā brīdī jau būs tā, ka pavisam jau droši vien vairs negribēsies to darīt. Skaidrs, ka Supplys visu to laiku auga, un mēs arī varējām varbūt neko nedarīt, bet mēs tomēr likām to laiku. Toreiz es teicu, ka var citas projekts darīt, kas tā arī bija, bet tomēr mēs diezgan daudz arī ieguldījām pašā atpakaļ Supply platformā. Ja. Un pagājušajā gadā mēs sapratām, ka ir tā kā jāautomatizē, cik mēs varam. Tad pagājušajā gadā, 4. gadā mēs visu, cik varējām, automatizējām, visas produktu publicēšanas, fontu publicēšanas, lai mums tas nekas nav jādara, jo mums ar fontu vēl bija paši ar rokām jādara, tas nav gan reāli. Un tad arī izmaksas. Mēs ar Biljo ar latviešiem sadarbojamies, lai viņi mums varētu freelanceriem izmaksāt. Firmā mums tur bija cita sistēma, bet arī viss ir automatizēts, saprogrammējām mūsu attiecīgas tabulas un tā tālāk, tā lai nekas daudz nav jādara. Tad mums arī ir support, mums izrādās Ukraiņiem ir tāda vesela vairākas kompānijas, viņiem savu industriju supportiem pa Eiropu. Tā kā mēs viņiem sadarbojamies, viņiem supportu dara arī ļoti veiksmīgi. Tad mums ir meitene, kas komunikāciju nodarbojās. Tā kā, kas ir sociālā tīkla? Jā, e-pastu mums arī nav vairs pašiem jātais, ko mēs katru nedēļu sūtam ārā, tā kā viņi mums to sagatavo un ļoti labi visu piešāvās ātri un tā. Tā kā paši mēs tā. Es saku, emocionālais nogurums vienkārši mēs jau viņam plānojām, un tā, protams, darbi iet uz priekšu, mums līdz gada beigām ir kaut kāds programmēšanas plāns, ko mēs gribam sadarīt, un arī SEO mēs salikām, un tad mums tas ir plānu, kas mums ir jāievieš dzīvē, un tā, lai viss tur smuki darbojās. Tad vispār tas, kad jūs izveidojāt veikalu, e-komercijas veikalu, un sapratāt, ka lai tas plānotais nogurums un rutīna vienkārši neaizver cieto ceļu, bet jūs vienkārši sakārtojāt automatizācijas. Ja viss turpina strādāt, tad tāda bija vairs laika, bet ko finanses ienāk tāpat tā iekšā. Finanses tāpat ienāk, nav starpības. Tikai ātrāk tas viss tiek izdarīts, ja mums nav rinda nekāda, kad mūsu laiks ir vajadzīgs un viens pēc otra automatizācija ir automatizācija. Mēs ar Mārci kopumā esam baigie fani automatizācijai, un tā kā mēs tā visu saliekam pa plauktiņiem. Mārcis tur vairāk atbild par visiem cipariem un tādām lietām, es vairāk par to koncepta un platformas to funkciju pusi. Marketings vēl jāpiestrādā, bet mēs arī to marketingu, mēs dikti to SEO. Mums patīk SEO, uz Google arī 50% joprojām nes.
visu apmeklējumu. Līdz ar to baigi svarīgi, ka mums tas SEO tiek sataisīts. Mums pagājušajā gadā, kā es minēju, mēs ne tikai automatizāciju sataisījām, bet arī bašu to lapu pārtaisījām, mums tur jauns dizains un tā kā tas SEO vēl tur bija jāpiestrādā, bet tas arī viens no svarīgajām, var teikt, ka automatizācijas lietām, lai tad mums tas nav tajā mārketingā, tik varbūt daudz jāieguldās, tad SEO automātiski tos cilvēkus ved pie mums. Tas automatizācijas un tas beigās tev iedots līdzekļus, lai tu varētu savu brīvo laiku kalpīt citiem projektiem. Jā, un tas ir, es domāju, ka beigās tas nosaukums kaut kā mums atnāca Supply Family, un viņš tieši mums ar Mārci divatā, viņš izdara tieši to, viņš arī dara perfekti. Parūkāži, tā kā Supply. Par visam, par mūsu ģimenēm, par bērniem, par sievām, visu mēs varam parūpēties, pateicoties tam platformai. Un vēl jau arī tas, ka tie ir digitāli, ja? Es domāju arī tas, ka mēs tā kaut kā, tas tā sakrita. Tas, ka mēs tieši to izdarījām. Es nezinu, tā nebija tāda ļoti apzināta. Jā. Pēc Covid laikā, kad mēs to sākām, nebija ļoti apzināts. Vienkārši, ko mēs varējām izdarīt. Kad mēs ierakstījām pirmo mūsu sarunu 3 gadiem kaut kad ziemā, tad tu minēji, kad jūs plānojāt tā gadu vasarā, kad jūs varētu beidzot to savu ienākumu līmeni, kas jums ir ar dizainu pakalpojumiem, aizstāt ar produktiem. Tagad pagājuši 3 gadi un saka, ka ne tikai tas ir izdevies, bet arī, ka tu vēl papildus atdzīvoji savu laiku. Jā. Tas tā kā apsveicams tāds sasniegums, ko droši vien neviens dizaina nodarē strādājušies, kas ir pakalpojums pašā. Par to domā sapjo, bet jums izdevās tā soli pa solim īstenot. Jā, tas mums izdevās. Es domāju, tur jāpasakās arī tam, ka mēs ar Mārci tomēr esam divatā. Un mums kaut kā ļoti sakrita tas viss, doma gājiens. Skaidrs, ka tie projekti, īpaši pēc tā Covid, bija šī traumiņa, zina, ka tie projekti bija pazuduši tajā vienā brīdī, pēc tam viņi, protams, atgriezās, bet tomēr mēs sapratām, ka mēs gribētu no tā tikt vaļā, no tā savu laiku pārdošanas un no freelanciem un tā tālāk. Un līdz ar to mums tā ļoti sakrita doma gājiens, ka mums uz to ir jāiet, tas mērķis, tas ir pirmais mērķis. Mums nedomājam, ka tur tagad baigi daudz naudas jānopelna, mēs tagad miljonāri vai kaut ko vispār neko tam līdzīgi. Ja? Bet par to, ka vienkārši mēs gribam sadzīviski tikt vaļā no projektiem. Un tas bija tas pirmais, mēs abi viens otru atbalstījām, ja, un ar katru dienu runājām stundām, ja, kā mēs to darīsim. Un tā mēs arī līdz tam nonācām. Jums jau bija sākumā tāda lielā vīzija, tad, kad jūs sākāt, tas vienkārši tāds soli mēģināt, kāds nākamais atklāja nākamo, kur jāiet. Mēs vispār neko nezinājām sākumā, vispār. Nav nekādas pieredzes, teiksim, ne ar e-komerciju, ne ko mēs gribam. Mēs nezinājām, ko mēs varam sasniegt. Tu jau līdz tam esi tikai freelancējis vai kādā aģentūrā strādājis vai ko tu jau neko nezini. Naudas ir tik, cik ir vai ne, un vai ir bijis, un tev pieredze tik, cik ir. Tu nezini, ko tu nezini. Es joprojām atceros to pirmo, ko tu atsūtīji pirmo mokaku, kas bija tāds vektori, iPads, man liekas, ir vēl kaut kas bija pavisam tādi vienkārši 5 pirmie soļi, bet man šķiet, ka tas ir ļoti labs tāds apliecinājums, ka tu vari to soli pa solim iet priekšu, un tad tas tev atklāja, ka vēl tālāk, un tev nevienmēr ir sākumā tāda lielā vīzija, ka tagad es 10 gados izdarīšu kaut ko, un tas, ka tam jums ir nevis tikai savs e-komercijas veikals, bet jums ir platforma vai veikals, kur tirbojas daudz dažādu dizaineru darbi, kas arī šo nebija sākumā nemaz mērķis, un es atceros, ka jums vienā brīdī, kad bija visādi eksperimenti, jums tur bija fizisko produktu veikals, digitālo produktu veikals, dizaina studija, viss kaut kas, un tādā sākuma stadijā tas eksperimentēšanas posmā bija daudz, kaut kas dzim, un tad jau brīdīs tomēr palikāt tie vienas lietas. Jā, tā ir. Kad tev to mastanī brīdī, kad saproti tas, kas strādā, kas ienes naudu, tad tu uzliec fokus. Es varu pateikt, laikam, ka tas ir tādi daži punkti, checkpointi, kas īpaši svarīgi tajā visā posmā, kas ir bijuši, un tas minētais vektora produkts, tas bija tā pati pirmā diena, burtiski tas bija dienas, kā dzīmē, jā, tā ideja. Un to produktu uztaisīja tajā pirmajā dienā, un tas, ka man izdevās viņu arī pārdot, tajā pašā naktī jau kādu produktu pārdot. Tas bija tāds pušs. Vajag vienkārši spērt tos soļus, un tas ceļš atklājās. Versus, ka tev vēl baigāk izīja. Jā, it kā jau zin, kā vajag biznesa plānus taisīt un tā tālāk, un nebija nekā tam līdz, un es domāju, tas arī bija tas veiksmes iesākums tam visam. Jo,
daudzi par lielu varbūt tās kaut kā uzreiz ieplāno un beigās sāk tur samudrīt un sarežģīt to visu pasākumu. Teicins, ka tev vajag vai uzreiz liels plādus. Jā. Tiekties pašu augšu. Skaidrs jau, ka katram jau droši vien prātā ir kaut kāda doma, ko viņš tā kā gribētu. Nav jau slikti to domu var tā kā paturēt, jā, bet es nezinu, kā lai pasaka. Vienādi sakot, jāsāk mazu. Jāsāk ar mazu solīti, ar maksimāli vienkāršos. Uztaisīt produktu vienā dienā. Tad tā arī vajag pēc savām iespējām. Tev jau nav tagad, Mārcis, tagad viņam ir brīvais laiks. Tagad paņemsim kā piemēru, ja. Pateicoties tam, ka viņam ir brīvais laiks, Mārcis tagad taisa spēli, Unreal Engine apgūst. 1 gadu var darboties, vairāk jau viņš to spēli taisa. Tu iedomājies, ja cilvēkam nav tā brīvā laika un finanses, lai viņš to varētu darīt. Viņš pa vakariem tur čakarējās vai, pa brīvdienām, jā, tur ģimeni mazāk satiek un tā tālāk. Un tas viss tomēr tev tādā pēc kaut kāda gada vai pusotra to spēles taisīs, tev atstāja gan fiziski, gan emocionālu tādu slogu, kas, tas viss tas laiks ir pagājis, vai ne? Un tu palaidi un neaiziet. Vienkārši trauma milzīgi. Tu tagad nav aizgājis, ko tu darīsi, vairāk netaisīsi, vienkārši. Gads iztērēts tev no dzīves, tu tur labi apgūst to programmu un forši, ja tu tā kā vari iemācīties no tā visa kaut ko. Tas ir ļoti vērtīgi, protams, tu noteikti apgūst to programmu un kaut kādas, ko darīs nākamajā reizē, nedarīs vairāk. Ne? Bet tomēr, ja tu uztais kaut ko maziņu, un tas ir vismaz bišķīt veiksmīgs, tev attiecīgu veiksmīgu vajag. Tu nevajag tā, ka tu tagad uztais maziņu un domā, tagad tu miljonu nopelnīsi uz mazā solīšu, ko tu izdarīji. Arī attiecīgu veiksmi, tā kā tam visam. Viss ir līdzsvarā. Un tas jau uzreiz palīdz tā kā novērtēt to savu darbu, laiku un motivāciju. Tev ir liela tomēr no tā mazā. Kas vēl bija kaut kādi tie checkpointi, ko tu atceries tagad visā šajā ceļā, kas ir bijuši nozīmīgi, bet tad pagrieziena punkti? Labi, tas sākums tomēr bija svarīgs. Tas, ka tas Mārcis man pievienojās uzreiz, tas bija nākamā vai aiznākamā diena, kad es viņam zvanīju un viņš man pievienojās tajā tīmā. Es domāju, ka vienam ir grūti tā kā izcīnīt kaut ko. Tā kā nav jābaidās ar dalīt kaut kādus procentus vai kaut ko, un jūs sākumā esat divatā, ja, tīms, draugi, ja, jūs to vienkārši darat. Tā kā tas varbūt bija tāds viens no svarīgajiem checkpointiem, bet tālāk tajā visā es teiktu, ka ir svarīgi arī atzīt tās kļūdas. Es nezinu, nevaru tagad konkrēti nosaukt kaut kādu, ja, bet kad ir jāspēj atzūmot un paskatīties to visu un saprast, kas tā kā nestrādā, vai arī tevi stopē attīstīties tālāk. Mums, piemēram, varbūt tās ir bijis labi novērtēt, tā kā mums tas bija digitāls veikals, tu vienkārši ļoti labi redz visus ciparus. Tu vienkārši pēdējo gadu apskatīties visu kā raudzes, vai kurā brīdī konkrēti ir izaudzis ātrāk, vai kaut kas ir palicis tā kā vienā līmenī, vai tu biji plānojis citādāk, kad tas notiks. Un tā kā ir svarīgi tās kļūdas atzīt un varbūt tomēr izmainīt. Mums bija tas projekts Explore, ja? Tas varbūt nebija ar Supply Family saistīts, ja? Mēs programmēšanā iztērējām 50,000. Kas bija Explore? Explore bija, sākumā mēs bijām domājuši kā portfolio platformu, kur radošie var uztaisīt savus portfolio vienkāršā veidā, tur smuki un tā, bet kaut kā tajā laikā sākās tāda pretkampaņa Instagramam, tur viss slikti, algoritms, tur dažādi politika un tā tālāk, ka tur viss slikti. Un tad mēs kaut kā izdomājām, pieliksim sociālo tīklu funkciju klātam visam pasākumam. Un tā bija tā kļūda, to nevajadzēja darīt, bet to mēs pēc tam sapratām. Tāpēc arī tas viss bija dārgi un ilgāk un tā tālāk. Mēs to visu saprogrammējām, samaksājām lielo naudu, tad visu Supply Family finansēja, ja? Ko arī to visu naudu, pēc tam jau saprotam, ka tu patiesībā to visu naudu ieliek pašā Supplyā, nevis jaunā projektā. Mēs vēl nebijām tur, mēs tā kā uzlicām augstāk par savu pakaļ, ja? Tā nevajag darīt. Un tad mēs aiztaisījām to visu Explore 3 mēnešus pēc palaišanas, jo mēs vienkārši sapratām, ka nebūs. Tas projekts ir pārāk ambiciozs, liels, mums tad ir jāturpina programmēt, mārketingu mēs normāli nemākam, kā tos cilvēkus piesaistīt, tur nedaudz tomēr, lai tādu sociālo uzbūvētu. Kaut vai tas ir radošajiem ar nišu, tāpat tās kaut kādu nedaudz vairāk tur vajag tādu pušu dabūt tam visam. Nekā tādu mums nesanāca, mēs ar pāris tūkstoši users dabujām. Tā kā mēs sapratām, ka nebūs un to naudu mēs gribam tomēr pieturēt un Supply vēl arī jātīst, mēs sapratām labi. Bet tas ir kāds interesants patents, ka tie cilvēki, kuriem ir
talants un tas iekšā drēvs uzsākt jaunas lietas un projekts. Tev gribās visu laiku uzsākt jaunas. Un, kad ir grūti noturēties pie tā viena, kurš ir aizgājis, bet kad viņš varbūt sāk apnikt, viņš iziet ārā no tās ātrās uzsākšanas fāzes, un tev vienkārši viņš ir jāturpina attīstīt, bet tad var atsākt vēl vienu projektu, vēl vienu. Un ka tā garlaicīgā biznesa daļa, kas ir sākās pēc uzsākšanas, īstenībā ir tikpat svarīga, bet prasa pavisam citu kaut kādu pieeja. Tev ir pilnīgi taisnība. Exploram, es domāju, varbūt nebija šis gadījums, jo viņš tiešām bija social, nav iespējams. Es nezinu, kurš to pat paskaties Facebooks ar threadu, ja viņiem ilgs laiks bija vajadzīgs, viņa budžeti ir vienkārši, tur nav ko. Līdz ar to tas tur tā. Citi projekti, kas mums ir bijuši eksperimenti, var būt, bet tā ir. Tāpēc arī, kā jau vairākas reizes teicu, ar to Mārci mēs kaut kā spējam viens otru motivēt un lai turpinātu tomēr to garlaicīgo daļu. 5 gadu laikā tomēr jau mēs abi sagurām, bet mēs arī bijām jau to svarīgāko darbu izdarījuši, lai mēs varētu sagurt tā kā emocionāli no tā projekta. Tu runājam par automatizācijām, ko es idejās, kas tu vari vienkārši mazliet tā, ka iezumot klāts, ko nozīmē automatizācijas, ko tas praktiski, kāds fakts izskatās, ko tas palīdz, kas no tā viss reāli visvairāk atvieglo paņem laiku. Mums konkrēti bija tie soļi, kā no, piemēram, jauna kreatora, kas pie mums tos produktus pārdos, no viņa pirmā saskares punkta līdz tam, kad tas produkts tiek pārdots, un viņš nākamā mēneša sākumā saņem naudu par to pārdoto produktu. Tur vairāk tie soļi, kas viņam tie saskares punkti ir, un kā mēs viņus varam automatizēt. Un tad pirmais solis bija viņa pieteikuma forma un tā. Tā kā tā pieteikuma forma ir, mēs tāpat viņu apskatām, mēs apskatām produktus. To mēs nespējam pilnībā automatizēt. Tā ir tā mūsu starpības ar citām platformām, tad mēs kārtīgi apskatāmies tos produktus. Ir arī daži dizaina blogi, veikali, kas it kā skaitās augsta līmeņa un tam līdzīgs var pateikt, ka viss, ko mēs nepieņemam, viņi pieņem. Un tie produkti nav lietojami, vienkārši nav lietojami. Mēs nepieņemam tikai tos, kurus tiešām tur nevar. Viņš saplīsis, ir vizuāli, tev liekas smuki. Tad nākamais solis ir, to mēs arī bišķīt automatizējam. Tur tagad nospiest pogu apstiprināt. Tad, kad apstiprinām, tad automātiski viņš iet sistēmā, cik viņš procentus saņems. Viņam tagad ir pašam savu formu, kur viņš var izvēlēties, vai freelancers vai kompānija. Šīs forma aizpilda, un tā informācija automātiski aiziet vai pie Billio, vai mums tur atsevišķā Excel tabulā, un viss tur saglabājās. Ko jūs izmantojat, lai to, kas ir tas instruments, kas jums to palīdz izdarīt? Mums WordPressā viss notiek WooCommerce'ā, un mēs pie tā vecās platformas palikām. Un mēs vienkārši, mums ir programmētājs, un mēs saprogrammējam. Es biju sazīmējis visu, Mārcis pirms tam bija izprojektējis, es sazīmēju to interfeisu admin pusē, un tā arī mēs visi gājām pa mazām taisījām. Tā kā tad viņš ir sistēmā ievadīts, tā ir tāda diezgan automatizēta. Vienīgais, kas tad ir jādara, jāpārbauda faili, tas ir tāds darbiņš. Un pēc tam nākamais, jo viņš pats liek produkts iekšā. Vairs mēs neko neliekam produktu. Sākumā, man liekas, bija pat vairākas gadus, kad Mārcis, mēs ap 12 Mārcis, es neatceros līdz pat 1000 produktiem, man šķiet, tas viss bija, tas bija grūti. Īpaši fonts, ja tur ir daudz fontu stili, tur ir tās variācijas, tā tālāk, principā neiespējami to izdarīt. Tāpēc arī mums tie fonti tā lēni gāja, un no programmēšanas viedokļa jāsaka, ka mock-upu pārdošana un fontu pārdošana, tas ir pilnīgi divas citas pasaules. Tas ir tiem stiliem un variācijām, un arī prezentēšanas veida. Un licenzēm. Tāda tā listība principā sanāk. Ja mockupiem tās ir vienkārši fotogrāfijas, kā stoku bildes tu pārdod, nekāda liela, nekas sarežģīts tur nav, un licences tur tikai 3. Tad fontiem, visi tie burta veidi, teksti, lieli, mazi, tev ir jāparāda, pa burti individuāli, un tās licences, mums ir 5, zem tām katrām 5 licencēm, vēl tur ir 10, Tā kā tās variācijas tur pa pilnam ir, un tad tev vajadzēja automatizēt skaidrs, un mēs to saprogrammējām, viegli nebija, ik pa laikam joprojām kāds baks tur izlec ārā, bet
Tagad jau mums kreatori ir teikuši, ka labākā sistēma kāda ir bijusi, jo kādi viņi ir citu izmēģinājuši. Un tiešām es mēģināju tā, lai maksimāli vienkārši, lai viss ir effortless. Jo mēs paši esam lietojuši citas platformas un mēs tā kā zinām, ko mēs gribam un ko mēs negribam. Un mēs zinām, ka ja gadījumā ir kaut kāds frustrēšanas un tev ir grūti ielikt produktu, tu ieliks tos pirmos produktus un tu vienkārši aizies prom, jo tu vienkārši beigs likt tos produktus iekšā, jo tu vienkārši negribēs tērēt tam vairs laiku. Un tāpēc mēs cenšamies tā maksimāli, automātiski un vienkārši abām pusēm to. Jūs ieliekat tos produktus, bet vienmēr jau kuram startupam ir tas, ka tev nevis grūtākais tikt uztaisīt produktu, bet grūtākais ir dabūt tos cilvēkus, kas nāk un apskatās un kāds no viņiem arī nopērk. Un tas jau arī ir tas iemesls, kad daudzi radošie ieliek jūsu platformā savus produktus, jo viņiem ir produkti, bet viņi nezina, kā savu mazo mājaslapu dabūt tos 10,000 cilvēkus, lai kāds arī nopērk un arī kaut kas sāk darboties. Kas no visa jums ir ļaus piesaistīt pietiekami daudz uzmanības un cilvēks, lai daudziem produktu radītājiem arī būtu tas ienākums caur jūsu platformu tieši? Labs jautājums, jo mēs šeit tas nebūs mārketings tomēr, jo mēs ar mārketingu ar Mārci uz jūs un sociālajie tīkli vairāk tam brenda veidošanai, viņi nebūs konkrēti sēli, sēles viņi neatnesīs. Jo tā kā tie digitāli produkts ar social visu tomēr ir caur telefonu un digitāls produkts uz telefoniem neviens nepērk. Līdz ar to tas būs desktops. Un 50% ir Google. Līdz ar to SEO. No pirmās dienas 5 gadi pagājuši, pa 5 gadiem tas SEO ir būvējies, Google kaut kādi rezultāti ir savākušies. 50% tad ir no turienes. Un kas liktos īstenībā interesanti, jo tam mock-up produktam jau nav nemaz tik daudz tie atslēgas vārdi, vai nav milzīga lapa ar aprakstiem, diezgan īsts apraksts katram, pāris konkrēti atslēgas vārdi, un ir tādas platformas, kas tirgo, it kā pēc līdzīgiem atslēgas vārdiem ir 10, 100. Interesanti fakti mums SEO cilvēki pateica, ko mēs paši nezinājām. Mēs tur paņēmām, lai viņi mums tur pārbauda, kas un kā viņi pārbaudīja paši tos atslēgas vārdus. Un viņi teica, ka mock-up visa tā kategorija patiesībā ir diezgan svaiga tādā vēsturē interneta. Un visi mock-upi, kas ir, viņi joprojām ir free. Tā kā ir svarīga free mock-upu kategorija, ka tev ir, mums nav free. Un ļoti daudz, kas līdz šim ir bijušas tās platformas arī, kas ir bezmaksas mock-up, viņas to zināja, vai arī viņām sakrita, nezinu. Un viņi bija uzlikuši free mockups. Un pateicoties tam, citas tomēr ir populārākas nekā mēs, bet tajā laika gaitā cilvēki to mūs tomēr atrod. Mums tie rezultāti, ja tu meklās mockups, tomēr mēs nebūsim pirmajā vēl. Bet mums ir ļoti liels arī atgriezenisko klientu, tātad skaits. 60% mums ir. 65, neatceros. Tad ļoti daudz mums nāk atgriezeniskie. Viņi vienreiz nopērk, viņi nāk vēl. Un es to domāju, ka daudziem citiem tas tā nav. Tā pašā kreatīva marketā un citos veikalos, kuros tā kvalitāte produktiem ir zemāka. Jā, jūs man tādā brīdī, ka tev jāliek tā prezentācija, tev ir ļoti limitēts laiks, jo prezentācija ir pēc pāris dienām, un tev ir diezgan īsā laikā jāsaliek tas materiāls kopā. Un tad iztērēt veselu dienu sameklēt tos 8-10 mock-upus. Vienkārši tad jūrā ar zemes kvalitātes piedāvājumu īstenībā ir, tas laiks ir kaut kas, ko tu ļoti vērtē. Un tev nav laiks iet cauri 78 latvičusēm un klikšķināt cauri un tad meklēt, kas ir ko labi sadara. Un tad tas kuratoru darbs ir baigi vērtīgs. Jā, un laiks ir nauda, un tu arī negribi tā, ka tu atrodi smuku bildi, jā, kas ir minēts, ir citi kreatori, citos veikalos viņi pārdod, bildi ir kā smuka, bet, kad tu viņu atvērs Photoshopā vaļā, un tu redzi, kad tu ieliec uz savu dizainu, viņš nestrādās, aplīsis, tur dažādas nianses, kāpēc tas tā notiek. Un tad pie mums, jā, tu zini, ka tu nopirksi un viss būs kārtībā, ko tu redzi. Tad kas no tā sēvē mums labi strādāja? Tā saka, ka mēs neesam pirmā, bet tomēr ir sienas puse no visu trafika. Kas ir tas, kas to nodrošina tik labāk? Produktu skaits ir viena lieta. Un mēs tagad esam izauguši līdz 7300 produktiem, kas ir skaties. It kā tas nav daudz, bet kā uz to skatās, jā.
Tas varētu būt tās jau rīnamēs, cik daudz lapas. Pagājušajā gadā, kad mēs to automatizāciju taisījām, es sācis biju arī ar AI programmēt kaut kādas lietas, un es izdomāju WordPressam tos plugins uztaisīt, lai automātiski mēs varētu ģenerēt atslēgvārdus katram produktam un arī aprakstus, tos alta tekstus un taitlus priekš Googles. Un tas viss balstās uz bilžu aprakstiem. Man bija jāapraksta bildes, tad tur bija patiesībā vairāki plugini, mēs to bilžu pluginu pat mēģinājām pārdot, ko es biju uzprogrammējis. Tas mums tā nesanāca, tas bizness, WordPress ir tāda sarežģīta un ļoti daudzšķautņaina platforma, un katram cits tas WordPress tur beigās ir bijis sarežģīti tehniski. Bet mums tas viss darbojās, tā kā katra bilde, kas tiek publicēta, viņi tiek aprakstīta, alta teksts tiek aprakstīts. To izdara mākslīgais intelekts. Jā, saprotu bildi un aprakstu. Es viņam esmu, protams, pateicis, kam tas ir domāts, ka tas ir marketplace, pārdot to un tad tas ir drīzāk šādā vai tādā kategorijā. Viņš atpazīst, apraksta tik, cik mums viņu vajag aprakstīt, cik precīzi. Un es teiktu, ka ļoti labi tie teksti ir. Un tad arī uz tā bāzes, un arī produktu nosaukumu un produktu description bāzes, viņš uzģenerē 20, man šķiet, keywords. Un pēc tam visus keywords viņš arī description apraksta sistēmā. Ja gadījumā tam keywordam nav apraksts, tad viņš tiek uzģenerēts. Un tad kāds keywords arī ir jauna lapa. Un līdz ar to tas SEO ar visu to automatizāciju, kā jauni produkti, jauni keywordi, viss, viņš tā aug. Katru keywordam ir savu lapa jūsu supplyā, ka tu vari atsīt tur mačīnas vai plakāti, vai... Jā, bet, tagu to sauc, tad tagu viņi var atlasīt, un tur arī populārāks taks, tur tote bags, tad pat vairākas lapas tur būs ar pagination apakšā un aprakstu augšā. Es teicu, no ratiem e-komercijas uzņēmumiem, kurš primāri neizmanto performance ēdas un maksas reklāmas, lai pārdod. Es pat vienīgais, kur es tā varu iedomāties, kurš ir veiksmīgs e-komercijas uzņēmums, kurš gan arī, vai vispār, vai drīz vispār neizmanto maksas reklāmas. Jā. Tas tās par to. Tas ir vairāk balstoties uz to, kā mēs esam sapratuši, ka caur sociālajiem tīkliem tātad tas būs branda būvēšana un desktops, tas tomēr būs, varbūt Google ledos mēs varētu vairāk ieguldīt, tur tā pieredze bijusi dažāda, bet neredzam to ieguvi, lai mēs ieguldītu ļoti tajos ēdos, tieši mums konkrēti. Mēs redzam, kad atnāk sestdienas svētdiena, nokrītās pirkumi. Jā, Amerikā 4. jūlijas nokrītās pirkumi. Jā, tas nozīmē, ka cilvēki tos produktus pērk darba dienā, darba laikā, viņi apsēžās pie datora, viņiem vajag, viņš strādā un tā. Tad viņš viņu meklē, viņš jau viņu zina, tad 65% jau zina mūsu, jā, un vienkārši nāk un pērk. Līdz ar to ieguldītajās reklāmēs mēs it kā varētu, bet, mēs tad taupīt cilvēku. Mums paši pieturam to naudu, ieguldam tajā pašā programmēšanā vai citās lietās. Nedaudz mēs tur tērējam, mums ir mēneša budžets, ko mēs liekam gan Google ēdos, gan Facebook ēdos, bet tas ir jau ar domu, ka tas būs vairāk branda būvēšanai nekā reāls produkts pārdodot. Tas ir labs atkal tāds, piemērs, kad var dažādi to e-komerciju risināt, un tev nav obligāti jādod 70% no savas cenas Facebookam, un tad jāstāta, ka toks paliek pāri, ka tu vari lēnām būvēt brendu, un ja tev ir spēcīgi uzbūvēt savā auditorijas nišā, tas zīmols, un tev ir liels procents ar klientiem, kas atgriežas, kad tev nav obligāti jāpārgodās lielīgi reklāmas vardātiem. Absolūti. Es domāju, tā kombinācija, tie kvalitatīvie produkti ilgākā laika periodā, viņiem mums ir pietiekami daudz, un tāpēc tie ēdi vienkārši mums neatmaksājās. Nav tāds. Lai arī tas, ka jūs to var, dara tās vienlaicīgās lietas regulāri. Kad ir kaut kāds pats iknedēļas ēpasts, kurš viņš ir struktūrāli līdzīgs tāds, kāds viņš ir katru nedēļu, bet katru reizi, kad viņš iekrīt paskatīties, kā tu izkrolot savu, kas jauns, kaut kāds tā kā iefiksē atmiņā, kaut kā, varbūt kādai loderēs. Bet tas man arī šķiet labs tāds atgādinājums, ka ir lietas, kuras vienkārši jādara garlaicīgi, konsekventi, katru nedēļu, un tad tas
pēc 3 gadiem tad sāk kaut kāda alba nāk. Mums tagad newsletteru lista ir izauguši līdz 18,000. Tad reiz nedēļā mēs izsūtam 18,000. Mums vēl ir dažādas automatizācijas e-pasti, kas tur kartā ir atstāti produkti un tā tālāk. Bet tie, kas ir tie vairāk lasītie, tad tie ir tie iknedēļas. Mēs tur plānojam bišķīt pamainīt to formātu. Tas notiks nākamgad. Redzēs, kā mums to programmēšana iet, jo mēs strādāsim tagad pie kolekcijām. Mēs jau to ieviesām pagājušajā gadā, tās kolekcijas sistēmu, kad cilvēki paši var favorīt. Jau daudzos veiklos redzēt, ka tu var veidot savus favorīt produktu kolekcijas, un tad kreatori var arī viņus pēc tam pārdot par labām cenām, veidot šos value bundles. Un tā kā mēs tur vēl bišķīt piestrādāsim pie viņām, un tad tas mainīs mums to e-pasta struktūru nedaudz, bet tas nemainīs to, ka mēs viņus sūtīsim katru nedēļu ārā, un tas marketinga efforts tur noteikti notiek. Un tāpēc mēs viņus sūtām trešdienās, nedēļas vidus, pīks, un tā kā tas ir speciāli, tas nav sestdienā nesūtam ārā. Tu daudz bija dizainers, kurš vienkārši šādē kā klasiski klients dizainers, tev pakalpojumi ir tās forma, tev ir tas jau izgāz tikai kā produktu, nevis kā servisu. Vai tev ir bijuši kaut kāds pārdomus vai tāds reflektējuši skats no malas uz dizainu nozari kā tādu, ka tev nav pašam jāliek iekšā tajā ikdienas pakalpojumu nodrošināšanā, un arī visu tādu faktījies, un pie tam ne tikai uz vietējo šeit Latvijā, bet tev tas autoriem un tie partneri, kuriem strādā klientu pāršvāri no Amerikas, no visas pasaules, un šo tādu, prasim, skatu no malas. Jā, tas varbūt arī tā nedaudz atbildēt, arī filozofiski to. Mēs ar Mārci nosaucām mūsu studiju par orbitu, tāpēc, ka mēs sapratām, ka mēs ejam uz riņķi visu laiku, mēs ejam uz apli. Un tāpēc arī man šķiet, ka ļoti daudz, kas tādā veidā arī darbojās. Un liekas, ka arī par radošo nozari, par stiliem, par projektiem, ar klientu darbs, tas viss vienkārši iet uz riņķi. Un tāpat arī, man liekas, ka dizaineriem kaut kādas lietas saprot, un pēc tam izmācās, pēc tam atkal atgriežās. Tā viena tāda, man šķiet, lieta ir par to visu saistīt. Bet, ja tā precīzāk, brīžam tāda sajūta ir, ka dizaineri nedaudz, man piedod visi dizaineri, pārvērtē savu nozīmi visā tajā biznesa pasaulē. Tas ir tāpat kā tev ir galds, ja, uz kuru strādāt. Tas ir galds, tas ir amatnieks, kurš uztaisa galdu, ja, un tam līdzīgi. Bet ir dizainers, kura vienkārši logo vajadzīgs biznesa darbībai, ja, un logo un visu identitāti un tā tālāk, vai arī kāds cits animācija vai ilustrācija. Tas ir vienkārši viens no šiem te punktiem. Bet dažkārt viņi izdomā tādas filozofijas visādas tur, kā viņi tagad strādā, ja, un šausmīgi nopietni tur, vismaz, grāmatu gadā var izdot ārā, ja, par savu darbu. Es nezinu, varbūt tas tā kā ir forši būt piederīgam un izdomāt sev to kaut kādu darba un dzīves filozofijas. Es nesaku, ka tas tā kā slikti, bet varbūt dažreiz pārspīlē uz tādām lietām. Un tāpēc arī, tad, kad kaut kas nenotiek, varbūt kā gribās, nav plānots, tad arī pēc tam diezgan sāpīgi, ja, un dizaineri ir jūtīgi cilvēki, un tad pārdeg, ja, un viņi cenšas visu apmierināt ar saviem darbiem, un tad klientam kaut kas nepatīk, kāds komentārs sāpīgs. Jā, uz to visu citādāk jāpaskatās. Jā, beigās tas ir kā Arnolds Švarcneģers teica, ka es noderīgs, un nevajag daudz nezopēt. Es vienkārši vārīs ar to savu amatu un prasmeni, kas tev ir. Bet tev bija arī interesants posts Twitterī pirms pāris nedēļām par to uzņēmēju un radošo dizaineru tādu, ko viens saprot, ko nesaprotot. Viņam mazliet atgādā to tweetu, un ko tu ar to domāji? Bija par to, ka biznesa cilvēkiem nav gaumes, un dizaina cilvēki nesaprot biznesu. Un man šķiet, ka tāpēc arī vispār jau saka, ka iekļaut dizaineru vienu no co-founderiem kompānijā ir ļoti laba doma, jo viņam tas viņa doma gājiens dizaineri arī par pašu automatizāciju un vispār kā tādu optimizāciju. Tas tāds labs veids, kā biznesu attīstīt.
Un tas no tāda varbūt skatu punkta, kad ir labi miedarboties šīm divām lietām. Un dizaineram arī tomēr tavs vājās puses arī jāapzinās, kad, ja viņš varbūt jau strādā 5, 10 gadus par dizaineru, aģentūru, freelance vienalga, un viņš saņem savus 2000 eiro mēnesī, varbūt tās, ja? Un tā jau ir tos daudzos gadus, ka varbūt kaut kas ir jāpamaina. Kad varbūt, ja nekas daudz nemainās, tad ir jāspēr tās vājās puses un kaut ko vēl, un tad par to biznesa pusi padomāt. Ja. Katram jau savas vajadzības ir citādākas, un mērķi ir citādāki, un katram jau tas ir individuāls, varbūt no savas puses šajā gadījumā skatos. Bet, Tev tagad ir, kopš tu sāki Supply Family, tev ir bijis tā uzņēmē pusi jāpieliek klāt. Jā. Bija dizaineri daudz gads, tagad tev jāpērk. Tas ir kaut kādi resursi, grāmatas, podkāsti, kas tevi modrējuši tajā, kā to uzņēmē pusi pielikt klāt. Tev lielākā karjeras daļa bijis tieši dizainā, tad uzņēmē pusi intensīvi 3-4 gadus. Godīgi sakot, es neesmu neko lasījis, neklausījies. Es esmu tikai skatījies citu piemērus, ja, un runājis ar cilvēkiem. Tādā veidā uzņēmis to informāciju no savas pieredzes, bet es atklāšu, tagad es plānoju atgriezties Spānijā un nedaudz savākt savas domas un nedaudz piestrādāt pie savu self-branding. Es ceru, ka tā man izdosies, bet man to iedvesmoja ir tad kompānija Kit, bija ConvertKit, un viņa īpašnieks, viņam arī ir, es ļoti atvainojos, neatceros vārdu, viņam nevar tagad nosaukt, bet, viņam ir savs newsletter lista, un viņam ir dažādi arī podkāsti un tam līdzīgi, un viņam tieši nesen bija par to self-brandingu, un kāpēc tas ir svarīgi, un par auditoriju, un pūļiem, un tā tālāk, un viņš tā man nedaudz nomierināja tajā visā par to, ka viņš bija par pūli, un tavu precīzo auditoriju. Un no tās viedokļas tā sapratu, ka man jātaisa sava auditorija ir. Pastāst, viņš ir vairāk šo pūli, tā kā liela cilvēku masa, ja? Jā, viņš minēja par mārketingu tieši, par to, ka mūsdienās tā tad ir TikToks un tā tālāk, un cilvēki mēģina taisīt šos te viral video lielām masām, bet tas vērtība no viņam tur varbūt beigās nekāda, jo neviens no viņiem nav tos pircējs. Un tāpēc ir vērtīgāk veidot to savu auditoriju, nevis mēģināt pūlim taisīt. Un tas mani tā kā iedvesmoja arī pašam to auditoriju taisīt, jo tiešām pēdējos gadus es tā esmu satraucies par to, kā tad mēs vispār komunicēsim. Es taču tagad neiešu TikTokā video taisīt, man vispār nav telefona TikToks, man ir ievijās tās viss pasākums. Un kā es to varētu tomēr izdarīt kvalitatīvā veidā, sevi iekšēji nenogalinot. Ja? Un tad es domāju, jā, tas self-brandings varētu būt kaut kas tam līdzīgs. Nedaudz, protams, ir jāpamaina tas domāšanas veids, tā kā varbūt, ko es tagad tur par sevi stāstīšu, vai ne, un kā to savu pieredzi, ja tā kā te tagad, ja. Bet tomēr jau tā pieredze citam var būt noderīga. Viņš arī tas bija newsletters, kur viņš minēja par to, ka kaut vai tas ir kaut kāds cits solis, kaut kāda maza lietiņa, ko cits ir domājis izdarīt, bet to es izdarījis. Tas nozīmē, ka tam cilvēkam tas būs vērtīgi un noderīgi. Un man liekas, ka arī tas par tām mazajiem solīšiem, jā, es arī to self-brandingu tādiem maziem solīšiem mēģināšu iesākt un izveidot to savu auditoriju. Es gribu pabūvēt pats savu mailing listi, tad tā būs tāda galvenā platforma, kā es komunicēšu ar cilvēkiem. Tā kā, jā, TikToks netaisīšu un tā, jo vienkārši man tas neinteresē. Tā kā es centīšos tā, kā man pašam patīk, mēģināt saprast, ko es varu tiešām ilgākā arī periodā komunicēt. Es vēl pats neesmu tā kā nodefinējis, vai šis būs baigi tur par dizainu, vai biznesu, vai AI, vai droši vien, ka beigās tas būs no visu pa bišķītim, bet kaut kā tā niša jāatrod, par to es vēl precizēšu. Jā, bet tas būs kaut kāds mailings. Kā tos domas par AI pēdējos 2 gados formējušās? Jā, man liekas, mēs par to pagājušajā reizē runājām. Tas bija tieši par ģenerētiem attēliem. Es atceros, ka tev arī bija arī tāds manifests. Tu izlēmi par to, ka jātaisa lietas ir lēnām, jau lumpīgi un ar kraftu, un es zinu, ka arī, tu arī esi pats daudz ko mēģinājis un eksperimentējis, gan programmēju, gan ar attēliem, un liekas interesanti būt, tur reflektēt par to savu arī. Un kā tās domas ir attīstījušās, nevis tikai, kur tu esi šobrīd, bet ja tu ir izlast cauri kā, nezinu, tāda radošā dizaina ar emocionālu spektrumu un sāku līdz šim brīdī,
Un kā tās skats ir uz priekšu? Tas lietas darīt lēnām, tādā pamatā neesmu mainījis savas domas. Ir jādara lēnām pārdomāt, nevajag skriet gan par tām biznesa idejām un viņas ātri pamest vai tā tālāk. Tas nav iesimājā, kad jauns AI's modelis ir. Tā jāskrien. Jā, varbūt tā nevajag darīt. Varbūt kādam tas nostrādā un maz jau izšaut un visādīgi, bet katram individuāli. Bet tā viedokļa varbūt nē. Bet, tas bija es esmu sapratis, ka tas tāds stiepts jēdziens, ja. Jaunībā tev viss ir balts un melns, un pēc tam tad viss tā beigās ir arī pelēkās zonas. Tā apmēram arī ir. Tad es ārzemniekiem, teiksim, angliski runājošajiem un savā Twitterī to nelieku, bet šeit es pateikšu, ka Mockup Lab esam uztaisījis Supplyā, kur ir ar AI ģenerēti attēli un produkti. Tas ir mans individuāls projekts, ko es sāku jaunajā gadā, jo es gribēju redzēt, cik es tālu to varu vispār izdarīt. Bet es spēju, kurš sasniegt savu kaut kādu standartu, jātālu. Vai es varu to izdarīt? Un tev izdevās? Man izdevās. Tas bija pēc kaut kāda mēneša laikā. Man izdevās būt par pārdotāko kreatoru visā Supply veikalā. Par to ātrumu un lēnumu es nemainu to savu filozofiju. Man tāpat tam ir jābūt kvalitatīvām. Kvalitatīvi. Vienkārši. Es nekādas draņas nelaidīšu ārā, vienalga, kas tas ir. Vai tas ir e-pasts izsūtīts, vai tvīts ielikts, vai produkts. Jo man liekas, ka kaut kāda draņķa dari, tas pat tās tev pēc tam atnāk atpakaļ, un tev to jātiek galā, ir jāskaidrojās, kāpēc tas produkts ir tāds vai šitāds un tā. Supplyā mums arī tas pats, es domāju, tāpēc arī mums tagad automatizācija forši darbojās, un mēs esam brīvs laiks, jo mēs visi esam darījuši līdz tam kvalitatīvi un pārdomāti, un tas viss atmaksājās. Un arī par to Mockup Lab šobrīd es tos bildes ģenerēju, patērēju laiku, lai viņas saģenerētu. Vai tas ir ātrākā fotogrāfija? Es pat nezinu. Grūti pateikt. Tur droši vien ātrāk nekā 3D Mockup, ko mēs ar Mārtu taisījām. Tas bija diezgan lēni. Bet tāpat man viss Photoshopā darbs notiek. Un pēc tam ir mājaslapu, visu publicēju, savu mājaslapu uztaisīju un tā tālāk. Jauns produkts veidoju. Tā kā tas tāpat paņem laiku to visu izdarīt. Tā kā to kopējo filozofiju, jā, tas AI ir izmainījis veidu, kā mēs strādājam, programmēšanu un biznesa idejas realizēšanu. Bet kā tu vispār skaties uz priekšu? Es arī pat biju ielicis vienu, man liekas, postu pirms pāris nedēļām, neatceros precīzi tos tādu nosaukumu, kur es biju ierakstīt, ko tās uzņēmums nodarbojās, un viņš to saģenerēja. Logotipu, attēlus, mockupus, visu, un principā tāds mini brandings startupiem caur, nezinu, vienu promptu. jā, on camera. Jā, tas ir jā. Un visām lietām, ko tu vēl arī redzi, kas, savā tādā burbulī, kā tev liekas, kur tas viržās tieši attiecībā uz dizainu, brandingu un vizuāliem attēliem. Šeit ir varbūt tas, ko es minēju, ka dizaineri varbūt nedaudz pārvērtē to savu nozīmi, un šeit es viņiem pierādīs to, ka tā nozīme varbūt ir bijusi zemāka nekā viņiem šķiet. Diemžēl viņiem par nelaimi tas būs. Jo tādā ziņā, ka ne visiem vajadzīgs ir kaut kas grandios un tāds tagad vairākus mēnešus izstrādāts. Šis te konkrētais produkts, platforma, servis, viņš tiešām bija ļoti automatizēts, tu ieraksti, kas tev kompānija ir, kā viņi sauc, un viņš to visu tur saģenerēs no logo līdz mājaslapai pat. Gatavu tur visu uzstājas. Viņam tur vēl vajadzīgs darbiņš, ko piestrādāt, bet tas mērķis jau nav arī tagad būt, ja vienādi sakot, tiem, kuriem klientiem būs vajadzīgs augsts kvalitātes dizaina produkts, tie klienti arī ies pie dizaineriem un tērēs to naudu un laiku un tā tālāk. Bet tiem, kuriem vajag ātri un kuriem nav šī te budžeta, viņi ies pie AI. Nopēc tēga būtu pa 13 eiro pa tādā mass market, vienkārši veikalā, vai tu aizēji pēc uzvārdu, tev lomēra tieši priekš tētas. Jā, tā kā tas viss tā tirgus paliks vienkārši tāds dažādāks.
Un es nezinu, vai tas ir slikti tā kā konkrēti. Man liekas, es domāju, tas ir dabīgi, godīgi sakot. AI to arī pilnīgi izmainīs. Varbūt tas, kas bišķītiņās mulsina šajā visā vai sarežģīja, ir tas ātrums. Jo tas notiek nenormāli ātri. Tā kā tev varbūt tās gada sākumā ir tie projekti, ja, un tad paies gads, 2, un atnāks tāds Ankaman vai vēl kaut kādi, ja, un paņems daļu tavu produktu. Tīpaši, ja tas ir dizainers, kurš strādā uz tādiem daudz freelanceriem, tad viņiem ir kaut kāda tātad stundas likme, ja, un kas varbūt nav tā augstākā, un viņam varbūt arī viņš novērtē to savu darbu, kas nav gluži augstākās klases pentagram līmeņa, ja, kas ir normāli, tā tam jābūt, bet var gadīties, ka to darbu paņems AI. Kādam tos ieteikums jauniem dizaineriem vispār, skatoties priekšu, 6. gads, 7. kur likties iekšā, taisīt mockupus vai kaut ko vēl citu, tā reiftos, lietas, kas ir tur uz robežu, kas tikai tagad sāk dzint, tādi pirmie punkti, kur tev tāda intuīcija ieteikt virzīties? Nav tāda viena. Es teiktu, ka vajag diversificēt to savu laiku, un līdz ar to arī beigās ienākums, kas no tā viss nāk. Jo skaidrs, ka daudz, kas mācās akadēmijā vai citur universitātēs mācās un tam līdzīgi, tad viņi tagad, es domāju, ka daudziem mēģis tomēr iet uz kaut kādu aģentūru vai studiju strādāt, ja, pie kaut kādiem citiem, viņi tur uzreiz lielu zīmolu un var sevi izpaust, saņemt par to algu, bet dienas beigās jau tu pie kāda strādā. Jums ir biznesa attiecības, tā nav ģimene, ja, tas tomēr ir biznesa dienas beigās. Un, ja kaut kas tur samazinās, tev var atlaist un tā tālāk, un nekas nav apsolīts šajā pasaulē, ja. Tāpēc ir svarīgi diversificēt. Un man liekas, ka arī tiem jaunajiem ir svarīgi, tev varbūt pirmajā dienā nav tur jāskat un jādiversificē, bet tev ir par to vismaz jāpadomā. Tas, ka tu kļūsi no tā izpildītāju, kā vienkārši kurš izpild to, ko tev kāds atrod, atnes pie tevis un saka, kur vienkārši sagriez gabaliņos, vai arī tu tomēr pats izdomā, kas ir vajadzīgs, kam tas ir vajadzīgs, māk aiziet izstāstīt to, tad vēl to uzražot. Vienalga, pēc ir digitāls produkts vai pakalpojums, tā būs tā vērtība. Būs lielāk nekā vienkārši mācēt smuki sakārtot to vai uzzīmēt. Varbūt arī ne tikai par to produktu, bet arī par savām spējām, to skillu. Svarīgi, protams, dizaineram ir spēt kaut vai tās pašas programmas, ja? Bet gaume ir jātīst. Es domāju, ka tas varbūt ir kaut kas lietas, kas nemainās. Tomēr, ja? Tad tā gaume, es teiktu, ir stiprākais muskulis. Ja tev ir tā gaume, es domāju, ka arī tā ir viena no svarīgajām lietām par to biznesa cilvēku un dizaineru to miedarbību. Tam dizaineram tā gaume ir jātīst tas muskulis, lai viņš spētu gan biznesa attīstībai. Tas nav obligāti par vizuālo runu tikai. Tas ir par to, kā tu pēc tam to biznesa ideju attīsti. To var dažādi izdarīt, ja. Kā to pie tā naudas, ja, biznesa izveidot. Jo, tu minēji, ka vajag dažādot gan savus prasmes, gan savus skills, un tu pats arī ārpus Clyde nesen palaidi savu vēl vienu projektu un Social Harmony arī, kur tas, protams, arī dizains smuks, bet cik es saprotu, arī tā jaunā prasme tev pašam ir tas, ka tu viņu pārcerē jāprogrammē visu. To prototipu. Tālāk jau es iedevu programmētājiem. Es biju domājis, ka es to varbūt varēšu viens pats līdz galam. Es domāju, ka to būtu beigās jau spējis izdarīt. Pie šī brīža varbūt prasmēm jau to varētu arī, bet es tomēr man bija labs iespēja sadarboties ar bijušo kolēģi. Un tā kā... Pasāst, kas ir Harmony, kā nonāc pie tās idejas, ka pasaulē kaut ko tādu vajag? Es nezinu, vai pasaulē to vajag, man to vajag. Es gribēju sen jau uztaisīt tādu ļoti vienkāršu one-page maker, viena lapa, mājaslapa, ko es pats sev gribēju vienkārši uztaisīt. Vārds, apraksts par sevi, kaut kādas bildes, CV tipa, tur kolonas, ja, un tas bija tas, ko es sev gribēju. Un
Parasti jau īstenībā daudz tās lietas, kas mums ir veidojušās tā kā caur savas tās prizmas, vai man tas patīk vai nepatīk, un tad es tā arī viņas veidoju, un tas pats arī par Ordinary. Ja mēs viņu vēl neesam pilnībā palaiduši, tagad mēs tur iztestējām un plānoju septembrī viņu visiem palaist. Tas tāds bezmaksas tūlis būs. Tas arī būs viens tāds marketinga eksperiments, redzēs, kā mums darbosies ar bezmaksas tūli, jo līdz šim skaidrs, ka ar Supply Family un citiem projektiem visi tie ir bijuši maksas, e-komercijas, un tad tagad būs tāds bezmaksas. Explorers toreiz arī bija maksas. Bet kāds ir tas pamatojums, kad ir bezmaksas? Kā dūtu apušā? Tīri marketinga doma. Es gribu redzēt... Iesaistīt auditoriju. Jā, es gribu izaudzēt to auditoriju, un šis projekts ir tāds, kur šobrīd es esmu 100% tikai viens pats uz šo te projektu. Neesmu ne ar Mārcis, ne ar vienu citu pagaidām. Un gribu redzēt, ko es varu izdarīt viens pats. Un tāpēc arī es zinu, ka marketings ir mana vājā puse. Un tāpēc arī es izdomāju, ka jāpamēģina ar free. Lai dabūs liela auditorija, un tad kaut kādā veidā viņi monetizē pēc tam. Visu, kas sākumā tiks palaists, mūžīgi būs free, bet nāks klāt līdz tur doma savā kaut kādu konkrētu skaitu auditorijas, un tad es likšu klāt šos te maksas kaut kādas... Papildus iespējas. Jā, tur custom domēnas, bet e-komercija arī. E-komercija man viens no pirmajiem, tā kā es to zinu. Tas arī varētu būt tāds supplyam nedaudz piedēklis, šis te projekts, kad mēs varētu viņus nedaudz sasaistīt, kaut kā viens otru pavirzīt. Jā. Tāpēc to tu paskodiniet, kā AI palīdzība ir? Ar AI, jā. Kas ir tas AI instrumentu klāsts, kas tev šobrīd stāv tāds tavs top 5, top 7, kas tev stāv datorā? Nedaudz ir pamainījies, bet es teiktu, ka tas viss kopumā viņš ir novienkāršojies, un tagad tas ir kursors. Vienkārši kursora programma. Tā programmēšana notiek tajā, es tā ļoti vienkāršoti, jo es pats neesmu programmētājs, es senos laikos zināju arī to HTML, CSS kaut kādu basic, bet man nebija tik liela tā pieredze. Un tad pagājušajā gadā es biju, kad Mārcis sāka spēli savu taisīt, es domāju, man arī kaut kas jāuztais, kaut kas jāpamēģina, tad es sāku vairāk to programmēšanu, to savu setupu taisīt, un tagad tas ir novienkāršojies līdz kursoram. Zinu, bija arī tā runa par to vibe coding un tā tālāk. Vibe coding tu vari paņemt līdz kaut kādam konkrētam punktam. Tu nevari viņu ļoti lielu uztaisīt, jo kaut kādā brīdī tas paliek par sarežģītējais, ja tomēr ierobežots, vēl viņš nav tik tālu, ka tu vari tur, ļoti sarežģīts produkts uztaisīt. Un tāpēc es tā kā pats cenšos arī to kodu pa ceļam saprast. Iebraukt, ko es tur kodēju, nav tā, ka es tur ejam pasaku, uzkodēju man tagad visu platformu, un viņš tagad man visu uzkodēja, un tad tur brīnum zilzaļā. Tā es mēģināju, sapratu, ka tā nevar tomēr izdarīt. Bet attēliem, kas tev liekas, ko no visa, kas ir no visiem modeļiem, un tas pats gan ChatGPT, gan tur Midjourney, gan vēl, kāds ir tas tavs pieredze bijis līdz šim? Savus mock-ups es taisu Visual Electric. Midjourney es esmu mēģinājis. Viņš tāds ļoti abstrakts un vairāk tādiem mākslas darbiem. Man viņi ir ļoti grūti kontrolēt. Tāpēc Visual Electric ir tāds dizainīgāks. Ja kāda ir tā dizainīgāka sanāk un mockupiem piemērotāki. Viņi nav super realistiski, kas Midjourneyam ir. Bet mockupiem es esmu sapratis, ka arī nevajag super realistiski tādas, tā kā tu būtu ar savu telefonu nofotografējis vai kameru, jā. Tur vajag to dizainīgo pieskaņu, to Visual Electric tas ir. Tur arī īstenībā mockupiem liekas vispār interesanti, ka tev vajag, lai viņš ir realistisks, bet ne pavisam tā kā ar telefonu, bet arī ne pārāk jau pārdizainēts, un tad atkal viņš pa daudz piesaist uzmanību, ka tomēr viņš ir tāds tā kā rāmis. Tam dizainam, un tur ir tāds... Tā nians. Ir jāpiešaujās, ir jāsaprot, kā to kas man liekas interesanti, kad, kur var redzēt, piemēram, man tāda tēze ir tāda, ka cilvēki, kas nav dizaineri, taisa mockupus, viņi, piemēram, bieži vien uztais viņas dīvainā perspektīvā, kas tev liekas smuki priekš tā attēla, bet saprot, ja tu taisi dizainu, tu ļoti rēti gribi, lai tas mockups viņu izkropļo kaut kādā perspektīvā, kad tu viņu rādi klientam, tomēr gribi parādīt to savu logotipu pārsvarā taisni, un ļoti rēti gribu, ka viņš kaut kā tur ir ielocīts perspektīvā, ar izņēmumu.
Un kad citreiz, ja tu pats netaisi dizainu, bet taisi tikai mock-ups, tad tu neesi tajās kurpēs iekšā, ko ikdienā īstenībā vajag. Tas nāk ar pieredzi. Beigās jau tas ir tas orbits, jā, tas ir tā atgriešanās pie kaut kādām pie lietām, jā, un tā vienkāršība. Tu neizdomājies par to, kad mock-upiem vajadzētu taisīt, tu minēji par tām kolekcijām, bet kad vajadzētu taisīt tādas, principā, sērijas, kas jau ir gatavs, ka tev ir projekts tādā aptuveni estētikā, un kad tu uzreiz iedod viņam gandrīz jau visu materiālu, ka tu nopērci visu kolekciju, saliec iekšā savus materiālus, un tev prezentācija ir tur nevis jāsalasa no dažādiem produktiem, bet tev jau ir tur 80% nosekt no vienas kaut kāda seta. Mēs esam mēģinājuši to arī ar mūsu Orbit studio mock-upiem, kad mēs ar Mārci taisījām panākt. Tāds mēs arī dažus uztaisījām. Vispār jau viss tas kopīgais stils, man liekas, jau ir tāda viena kolekcija. Bet ar AI konkrēti ir nedaudz sarežģīti to panākt. To konsekvences estētikā. Nu, ja tu, pieņemsim, gribētu uztaisīt kafejnīcas kaut kādu kolekciju, jā, tur ir priekšauts kaut kāds vai teikrekls, kafijas krūzīte un tā tālāk, to ļoti grūti. Nu jā, vieglāk ir fotogrāfam aiziet uz vienu kafejnīcu un aiziet un visu sabildēt. Jā, kā Bendito mock-ups, viņi tā taisa tieši tādos veidos, un viņiem labi sanāk. Jā. Tur vienīgais, domāju, tas, protams, ka tu nevar uztaisīt 4 kafejnīcas ar vienu to pašu mock-up setu, tad viņas tas sāk konkurēt, bet, varbūt atkal tās kafejnīcas tik tālu, katra savā pasaules pusē, ka viņiem vienalga. Ar tiem mock-upiem vispār ir tā, ja tu esi tas viens kreators, skaidrs, ka tev ir kaut kāds savs stils un tā, bet tam biznesam ir kaut kādi, manuprāt, griesti. Gan tajā produktu skaitā, peļņā. Un tās kafejnīcas ir kā viens piemērs. Nu jā, tu esi uztaisījis varbūt tās 3-4 kolekcijas ar kafejnīcām. Tev tagad ir tur 200 tādi produkti, un tādas tev ir vairāk. Tu esi tur sasniedz 2000 produktus, piemēram. Vai tev būs vairāk peļņas no 2000 vai 2500, 3000? Tas jau paliek jautājums. Es domāju, ka nē. Tad jau paliek tur mārketings, tu vari vairāk piesaist kaut kādas sadarbības veikt ar kaut kādiem, jā, un tad tev ir nedaudz tā kā jāpamaina tas savs ikdienas darbi, jā. Varbūt tas produkts jau var bišķi nolikt malā, un skaidrs, ka vajag laiku ko regulāri palaist, bet, jā. Bet kā tev pārliek tādā, mock-upi un AI, tā kā, kur tas aizies pēc, ja ne šogad vai nākamgad, bet, pāris gadus uz priekšu? Mock-upa ziņā? Jā, ar AI? Jā. Nedaudz grūti ir prognozēt. Es domāju, skaidrs, ka cilvēkiem tāpat vajadzēs kvalitatīvs kadrus, kvalitatīvs bildes. Kāpēc es mock-up labu arī nevienam savā Twitterī nestāstu, kas ir mans un tā, jo es nezinu, kāda būs citu pretreakcija par to, ka Tīri emocionāli. Jo es esmu tas, kurš ir par to kvalitāti, vai ne? Un arī par kraftu un par cilvēkiem un tā. Bet AI ir uz citu darbiem trenēts. Tas līdz galam nav 100% ētisks. Es to apzinos. Bet tas ir, tomēr, es daru to eksperimentu. Bet, jā, bet zin kā arī tur drusku trikīgi. Tu arī aizēji kā fotogrāfs uz cita interjera dizainera veidos kafejnīcu, sabildēji viņu. Vai tas ir ētiskāk? Tas vienkārši tas ir pieņemts, ka tā dara, bet vai tas beigās nav? Lūk, jā. Tas ir jautājums. Es domāju, ka pēc gadiem, pēc laika, tas jau viss būs tā aizgājis, ka cilvēki vairs to starpību tik šausmīgi nejutīs. Un tagad, pēc pārdošanas cipariem redzu, ka cilvēkam, kurš pērk to produktu, viņam ir vienalga. Jā. Ok, varbūt, es nezinu, katram blakus nestāv, es neredzu, varbūt ir kāds, kurš, nē, tu mums ir pierakstīts, ka tas ir AI taisīts, viņš, nē, es ar AI nepirkšu, ka viņam ir kāds tāds. Bet lielākoties jau tomēr ir svarīgi, lai tas kadrs ir labs. Un ar AI uztaisīt, lai tas kadrs ir labs un tas produkts ir labs, tomēr prasa kaut kādu skillu, un vai tas izmainīs to mock-upu tirgu, grūti ir tagad vēl prognozēt, cik tāda cilvēka būs, kas tāds mock-ups taisīs. Pēc manas pieredzes 5 gadu laikā, kopš es taisu, kreatori jauni nāk, jā, ir nedaudz vairāk AI, bet tas procents par to pārējo, tiem, ka, piemēram, 7000 produktu pārējo, 7,5 tagad gandrīz ir,
Tas procents arī, ir maziņš pret tiem pārējiem. Bet kā tu domā, vispār, ir tas kā Raycraft vai kaut kāds bija, jo ir tie instrumenti, kur viņi kā sola, ka tu vari sataisīt jau ieliet savu logotipu, viņš tev uztaisīs jau ar tavu logotipu, tavu jaunu mock-upu, kas ir unikāls. Vai tu redz, ka tas kaut kas tāds vispār varētu attīstīties? Ka katrs mock-ups vispār ir unikāls, vienreiz izmantots, katram kontekstam savs? Šobrīd tie tūļi, kas ir pieejami, ir dažādi. Tātad ir tas, kurš jau bildes ir gatavas un tu ieliec tikai savu logo un tev nevajag Photoshop, viņš tur saģenerē. Tas viss ir draņķis, tu nevari uztaisīt kvalitatīvu. Tā kā tu Photoshopā to var izdarīt. Kā, ja tu gribi vienkārši Instagram bildītē, varbūt būs fine, bet gaismas ēnas viņš tur nevarēs tādā līmenī, tā kā uz tādiem produktiem es tā nepievēršu uzmanību. Par AI tādu produktu vēl nav, tieši tādu. Es pats vienkārši sakoju līdzi, esmu mēģinājis. Ir jauns modelis, tas bija šajā kas tas bija, Raycraft, laikam bija tas platforma, kur tu vari izmēģināt dažādas AI, un bija tāds jauns bilžu ģenerācijas modelis, kur tu ieved to savu bildi iekšā, uploadē bildi un uzrakstu, ko gribi izmainīt. Un viņš var ļoti kvalitatīvi to izdarīt. Es ieliku tieši vienu savu fotogrāfiju, ko es biju uzģenerējis ar tote bagu, un es viņam pateicu, tur bija fotogrāfijā, viņš bija pelēks, tas tote bags uzrakstīja, uztājas tote bagu dzeltenu un uzliec viņam mājiņas ikonu virsū. Un viņš to izdarīja perfekti, saglabāja visus locījumus, gaismu, tekstūru, viss perfekti bija. Un uzlikt to ikonu virsū arī ar perspektīvu, viss tā kā vajag. Es domāju, wow, ja es varētu tā kā, kur kadrs, es varu iedot arī kaut kādu savu dizainu, ar logo, un viņš tagad varētu perfekti uzlikt virsū, tas būtu kaut kas interesants, kad tā varētu. Te pašā laikā tas ir vienkārši kvalitatīvs šis te Photoshop aizstājēja tūlis. Mēs no tāda biznesa viedokļa skatoties, es domāju, ka nekādu milzīgu biznesu tur nevar uztaisīt. Jo vismaz šobrīd visi tie mock-upi, kas ir uztaisīti un kadri, viņi tomēr ir sagatavoti Photoshopam. Visas tirgus tā tad ir tajā bāzē Adobe Photoshop. Tas nozīmē, ka tev ir jāsāk pilnīgi jauns tirgus. Jauna kategorija jāveic. Jā, varbūt tu vari pieslēgt kaut kādu Unsplash, es nezinu, tur aiztokus kaut kādu īpašu dīlu uztaisīt un tagad ar AI tur customizēt. Iespējams, ka, es pieļauju, ka kāds to beigās jau viņam izdarīs un līdz tam mēs tiksim. Pagaidām, es domāju, ka, ja tev ievadītu to otro fotogrāfiju, to savu dizainu, tu pieņemsim, iedomājamies, ka billboarda mock-ups, un tev otrā fotogrāfijā ir posters ar kaut kādu sievietes tur seju ar tekstu, un es droši vien nevar pilnībā neizkropļojot to seju un tekstus nevar tā uzlikt virsū, līdz tam mēs vēl neesam tikuši, tā kā tur vēl droši vien laiks ir vajadzīgs. Bet kā es minēju, es domāju, ka no biznesa beigās interesantais tur nav. Es tā pats par sevi domāju, varbūt mock-up labām, tas varbūt nākamais līmenis, bet laikam dienas beigās nav man interesanti, droši vien es to tomēr nedarīšu. Tev vēl kādi jauni projekti ir pipelinā, bet ordinary? Ir. Kur tu vari pastāstīt, ja vēl nevar? Jā, man sievai bija šis siestas projekts ar mārketingu saistīts, kad cilvēks aizpilda formu, atbildot uz jautājumiem par savu zīmolu, par savu kompāniju, ko nodarbojās, kur atrodas, kāda ir auditorija un tā tālāk. Un beigās tiek uzģenerēta mārketinga stratēģija. Tad pirms pāris gadiem, kad mēs viņu taisījām, viņa bija tāda pusautomatizēta. Tur Austrē tāpat būtu bijis, tas viss tur jādara un tā. Un tās arī bija tā kā pārdošanas punkts, ka tomēr tas nav jājis viss. Bet sapratām, ka automatizācija tomēr gribās. Un es tagad pa to laiku arī cējais raudzis un visi tie tūļi, un es arī pēc to programmēšanu vairāk esmu atgūs un uztaisīju tādu prototipu, kur tas viss ir pilnībā automatizēts, un viņš to stratēģiju ir uztaisīt. Un tā arī es bišķi attīstīju to ideju siestai. Tagad esmu ticis līdz tam, ka to stratēģiju viņš uzģenerē, plus tu viņam iebaro arī savu atbild vairāk uz jautājumiem par to savu zīmolu un arī, piemēram, tvīta tekstus, kaut kādu rakstu tekstus, un viņš tā kā samācās to rakstības stilu tam zīmolam. Tu viņam vēl var pastāstīt, kādas varbūt kampaņas ir bijuši, kaut kāda vēsture vairāk par to savu visu to komunikāciju.
Un uz tā bāzes viņš spēja tev uzģenerēt tekstus, tos pašus tvītus, Instagram tekstus, rakstus, ēpastus, palīdzēt izdomāt kampaņas, tev tur pasaka, ka es gribu vasaras kampaņai, iedod man idejas, un viņš uzreiz zina, tev tur nav nekāds backgrounds vairāk jādod, viņš zina, kas tu esi, kādā stilā, kāda ir tava auditorija, un viņš tev diezgan precīzi to iedod. Tā kā tas ir tas nākamais. Bet tam tu izmanto kādus no lielajiem tiem modeļiem, ja? Bija tev jābūvēs. ChatGPT un Cloud. Kurš tu pieslēdz ar API klāt, ja? Jā, tie ģenerē. Bet kā tu vispār sajūt par to, ka drīz milzīgs apjoms no visa interneta satura, ko mēs uzņemsim, būs ģenerēts? Kur tas mūs novadīs beigās? Ir kaut kāda sajūta? Labs jautājums. Es nezinu. Godīgi sakot, jo... Tev viņš aiziet, labi aiziet, un ir vēl tādi, kams aiziet, un tad ir uzņēmuma komunikācijā, nu jau arī personīgā brenda komunikācijā. Tur. Nu, svarīgi ir neredzēt to starpību. Svarīgi ir neredzēt to starpību, tas līdzīgi ar tiem mokapiem. Ja? Nu, ja tu neredzi to starpību, viņš ir ejais, ja viņš beigās ir kvalitatīvs, tad kāda, ir beigās, tu jau nezini pat. Ja tu neizlies, ka tas ir ejai taisīts, tu nezini. Un man liekas, tas ir baigi svarīgi, ka tas saturs tomēr ir kvalitatīvs beigās. Un jā, būs ģenerēts. Jā. Galvenais ir tik līdz tam kvalitatīvajam. Daudzi vēl to nevar izdarīt. Es ceru, ka es pieslēgšos un tādi cilvēki, kuriem tā kvalitāte tomēr ir svarīgāka par kvantitāti, kurus piestrādās pie tā, lai tas ir tā kā kraftots teksts. Kas tekstā, tu mājas, ka es saprotu attēlam, bet tekstam, kas nošķir, lai viņš ir labs un tāds, nezinu, ar krafta sajūtu vai vienkārši uzģenerēts? Lai viņi ir ērti lasīt, lai nav tā atkārtošanās, atkārtošanās un dažādas uzskaitas notiek un M-daši. Un ir tās lietas, kas viņam tam ejējam atkārtojās, un tu vari redzēt cauri, ka tas ir viņš. Un līdz ar to, kad viņš spēs replicēt to tava konkrētā zīmola stilu, raksturu, visu to sajūtu, tad tas būs tas īstais brīdis. Šobrīd tos iestoriju testējot, es neesmu vēl līdz 100% ticis, un es arī negribu viņu tā kā pat laist ārā, kamēr nav līdz 100%. Mums vēl tur darbs tur ir vēl jādara. Bet kas man arī AI patīk, un šo te konkrētu CIETS projektu, es arī gribēju tādu projektu uztaisīt, kurš ir tikai tīri AI, jo šajā brīdī varbūt viņš nav 100%, bet būs nākamais modelis, pēc tam aiznākamais modelis, viņš tomēr spēs arvien labāk. Un interesanti ir tas, ka ja es viņu tagad palaidīšu, man būs kaut kāda auditorijas, kaut kas, ja tas bizness būs nedaudz uzbūvēts, un man pat nebūs nekas jādara, jo nākamo modeli viņš būs vēl labāks pats no sevis. Tad jābūvē auditorija. Tas būs viss, kas būs jādara. Jā. Ko tu esi iemācies par auditorijas būvēšanu šajos savos uzņēmēju gados? Tā regularitāte droši vien ir viens no. Tev regulāri jākomunicē un jāturpina, jo algoritmiem nepatīk. Bet arī cilvēkiem. Es domāju, tu to ēpastu neesi iknedēļu, esi sūtījis iknedēļu, pēc tam tu pārtrauc, kaut kā īpatnēji, un pēc tam tu atsāc, daļa jau ir pazudusi. Tā var būt viena no tām regularitāte, viena no svarīgākajām lietām. Un cenšos arī, kā Švarcneggers minēja, par to noderīgumu, būt noderīgam. Lai tas saturs, ko tu dod ārā, lai viņš ir noderīgs citiem. Tas tad svarīgākās lietas, es domāju. Un reāli jums viss ir ar Mārci, principā remotā. Tu tieši pārcēlies projām, ja? Tas viss biznes arī uzbūvēts tādā riktīgā nomeda. Viss ir bootstrap nomad, cik moderni vārdi, viss ir bez ar visiem pareiziem keywordiem. Jums nav ārēji investori, jūs tā kā paši attālināti, bootstrapoti, bez maksas reklāmām uzbūvējāt profitable biznesu. Jā, tirgojot digitāls produkts. Par tiem investoriem mēs jau ar Mārci tur esam domājuši, vai vajag vai nevajag, beigās jau esam nonākuši, ka droši vien, ka nē. Jo mums ļoti patīk tā neatkarība. Tā kā tagad arī es varu atbraukt uz Latviju uz 2 nedēļām. Man nav tur jāstraucās, kad kaut kādi netiks sasniegti mērķi vai kaut kas, jo mērķu tādu nav. Mēs Mārci paši tur viņus nosakam vai ko. Ja. Nav jāatskaitās nevienam, un tā neatkarība baigi svarīgā. Tas arī dod to brīvību, un mēs varam pēc citiem projektiem strādāt. Kāds tādā attālinātā režīmā jums ir kaut kāds grafiks, kaut kāds, nezinu, ikdienas sazonas, ikdienas vai čats vai slēgs vai kas ir? Nekā nav.
Kad vajag, tad sazinās, jā. Jā, tieši tā. Katrs tā netraucē otram strādāt vienkārši. Jā, tieši tā. Mēs izbaudām šo te brīvības sēdi, bet arī kaut kā organiski. Mēs agrāk sazvanījāmies regulāri, runājām par to biznesu un kas tur ir jādara un tā. Mēs tam nespiedām sevis kaut kādiem regulāriem sazvaniem un atskaitēm un tam līdzīgi. Vienkārši tādā brīvā formātā. Un tā arī stāv. Mēs tā. Mums tā patīk. Tas droši vien no biznesa viedokļa varbūt nav pats labākais. Kad, ir, protams, svarīgi, ka tu spēj tos mērķus uzlikt un tev ir viņi jāsasniedz. Tā jau tu audz. Es domāju, tas arī tev ir vairāk darbinieki. Tev ir vairāk darbinieki, tad viņi ir tur jākontrolē un jāskatās, ka viss tiešām iet pēc plāna. Tas ir normāli pilnībā. Bet tad tā mums divi tā strādājot, mēs tā vairāk tādā ģimenes formātā. Atbilstoši nosaukumu. Kolosāli. Paldies tev. Paldies. Ļoti labi. Paldies, ka klausies. Un ja šīs tēmas tev ir vērtīgas un interesantas, tad droši var arī pierakstīties Asketika podcasts YouTube, Spotify un Apple podcasts platformās. Tad droši var arī mums rakstīt uz hello@asketika.com un kopā veidosim spēcīgus zīmolus.